Man ir vēlās brokastis, ja personīgi tad atrit kaut kāda zaļā labu salāta un sviestmaize. Tas ir pieteikoši, lai sāktu rītu. Protams, kaut kāda sausās brokastis, trīs graudu ar pienu vai vienkārši putra. Nu, apmēram tam līdzīgi tās lietas, kas man reāli patīk. Pavisam vienkārši jau nevajag izdomāt jaunu riteni. Ja pieņemsim, mēs apņem to pašu olu, mēs varam uzbērt tur virsū sēkliņas. Mēs jau esam padarījuši to ideju skaistāk. Ja mums ir, mēs varam manā biezputru vai putrājiem biezputru no rīta, iejaucām kaltētas augļus, kaltētas dārzeņas. Nu, tur tās idejas arī dažādas. Nu, un mums jau ir jau jauna ideja. Nu. Visām elementāri. Ten ir tot šī te, kāpēc mēs šodien esam. Tas ir tas lielākais mērķis latviešiem pa pieņemamu cenu palīdzēt atrast šīs te garšas kārbas, ko jūs minējāt. Tas man ir reāli patīk, šis projekts ir reāli labs. Katram šefam viņš ir savādāks. Cena ir nu maksimāli pielīdzināt tam, jo tas tur tika veikts visādas aptaujas un testi, cik varētu cilvēks maksāt par ēdienu restorānā. Nu, līdz ar to tā cena ir nu tādu maksimālu idejā paņemt, lai varētu maksimāli liels šis cilvēks skaits. Un dalībnieki, tad mums ir 21 restorāns, un tad katram pa 3, pa 6 ēdieniem, cik nu, katrs tur ir elastīgs, tad garšas tik daudz arī mums ir. Mēs ejam, baudam un saprotam, nu, vai garšo vai negaršo, tā ir cita lieta. Bet ziniet, uz restorānu aiziet brīvi justies, un tu ēd, tu saprot, jo nu, šī nedēļā noteikti nu, nebūs slikti produkti, nu, tie ir fiziski, jo viņi jau nevar sabojāties par to mazo laiku, tad tur ir ielikt visu tā enerģija, tas pozitīvisms, un tad tu ēd, un tu saprot, ka tā, tas ir kruti, un tas ir forši, vai tas man patīk vai nē, tad mēs izvērtējam to mājās, nu, piemēram, tamlīdzīgi. Izglītojamies mēs visi kopā, arī pavārs, kas it kā ir pārliecināts un domā, ka tas ir forši un kruti, nevienmēr tas sanāk, teiksim, iznest ārā zālē, jo mēs dzīvojam sabiedrībā tādā, kā mēs dzīvojam. Pieļauj doma, ka Rīgā tā garša ir saprotam, X vietā viņa nav saprotam, varbūt, nezinu, Manchesterā viņa ir saprotam. Nu, tāpēc tas arī jāņem vērā. Uz abām pusēm mēs trenējamies gan vien, gan otru. Par cik šeit ir projekts ar latviešu lietām, tad ingredienti ir vairāk vai mazāk visiem vienādi. Cits ir vairāk ar ķimenēm, cits ar kaņepēm, cits ar dzērveni, nu kaut kāda tādas garšās nianses, bet viņas viss ir saprotams. Nu, tad jau iepriekš bija jautājums, vai citrons, ingvers, vai vēl kaut kādas tās lietas. Nu, tad šī, man liekas, nebūs tā reize, ka tur tā kā viņš baigi mēģinās to dominēt. Nu, tieši es akcents iznest, tā kā es jau visiem saku, tā pārliecība ir tāda, ja tās produkts aug Latvijā, nu tad viņš ir mums Latvijas, un mums viņš arī ir tā garša, kaut kā jāuzliek uz šī, lai mums visiem viņš garšot.